3D Friends organizācija ir jauniešu organizācija, kura tika dibināta manā virtuvē pirms Ziemassvētku vakarā. 3D Friends ir biedrība, kura parādījies, kad cilvēki ar kopīgo ideju satiekas un ar kopīgo misiju izdomāja dibināt biedrību. Mums ir tāds mērķis veicināt neformālo izglītību Latvijā, arī palīdzēt jauniešiem attīstīt 21. Gadsimtā kompetences, attīstīt to pilsonisko līdzdalību un arī nodarboties ar to, ko viņiem tieši patīk. Es teiktu, ka mūsu galvenais mērķis ir meklēt iespējas, dalīties ar iespējām un arī izmantot tos savā un jauniešu labā. Mēs cenšamies radīt iespējas citiem, piemēram, stāstīt, kas ir Erasmus Plus, ko viņi paši var realizēt, kur dabūt finansējumu. Stāstam par iespējām kā Latvijai, tad arī Eiropā. Un arī mēs esam tie ekoaktivisti, kuri arī domā par vidas jautājumiem un kuri grib palīdzēt mūsu dabai. Mūsu misija ir draudzība, līdz ar draugiem mūsu misija ir atbalsts savā starpā, atbalstīt vienu otru katras idejās, katras projektu tapšanā un atbalstu sniegt sabiedrībai un atbalstu sniegt jauniešiem. Cilvēki, kas darbojas mūsu komandā, ir ļoti atbildīgi. Viņi ir par visu par. Viņiem ir iekšē dēksme par to, ko viņiem patīk darīt, un viņi ir radoši, ļoti radoši cilvēki. Mēs izveidojām tāds divus galvenos virzienus, viens no tiem ir Instagramā 3D Talks, un kur mēs runājam ar mūsu draugiem, kuri kaut ko interesantu dara dzīvē. Piemēram, pagājušajā nedēļā bija saruna ar mākslinieci mūsu draudzeni, kura ir atvērusi savu komūnu mākslinieku un tagad studē mēbeļu dizainu arhitektūru Nīderlandē. Viņam pastāstīja to, kā var uztaisīt komūnu. Mums bija sarunas ar pilotiem, mums bija saruna mūsu draugu, kurš Covid laikā bija iestrēdis laimīgi Indonēzijā, Balī. Mēs veidojam stories, kur jaunieši var arī piedalīties. Mums tur ir challenge, mums arī bija sporta challenge, ir tāds izaicinājums sporta nedēļa ietveros. Cenšamies pastāstīt par sevi un iesaistīt citus jauniešus. Mēs rakstam projektus arī, lai būtu šīs citas iespējas. Mēs ļoti daudz komunicējam. Es domāju, ka tā arī online vidē mums ir tās 3D talks. Ļoti daudz komunikācijas. Kad es nebiju tā organizācija, man nebija iespējas tik daudz komunicēt ar cilvēkiem kā tagad. Tas, ko jaunieši var iegūt mūsu biedrība, tas ir draugus, jaunas draugus, jaunas paziņas. Viņi var iegūt tā atmosfēru, kad jūs esat daļa no citas sabiedrības, jūs esat daļa no komandas. Trešais, tas ir vienmēr jaunas iespējas, jaunas zināšanas un prasmes. Viņi var realizēt tieši tajā jomā, kur viņiem patīk kaut ko darīt un kur viņi jūtās kā profesionāli. Mans mīļākais pasākums, tas bija tā mana ideja, par ko es ļoti sapņoju. Tas bija ideja par palīdzēt jauniešiem attīstīt 21. Gadsimtā iemaiņas, prasmēs. Un mums bija vesela nedēļa vai 8 dienas, kad mēs ar jauniešiem no 9 valstīm, tas bija 36 dalībnieki, un mēs kopā attīstījām tas prasmes. Mums bija Zoomā un arī
Google Classroomā uzdevumi, kur katru dienu viņi varēja pamēģināt sevi citā jomā, satikt jaunus ekspertus, parunāt ar citiem jauniešiem no citas kultūras, pastāstīt par sevi. Mums bija arī influenceri no Latvijas, mums bija mūziķi no ASV, tas arī bija mūsu draugi. Un tas projekts, tas bija tāds piemērs, kā jauniešu organizācija vai cilvēki, kas apvienojušies kopā, var panākt daudz vairāk nekā cilvēks viens pats. Kad ir tev ideja, bez finansējot, te arī vari šo ideju realizēt. Mums jaunieši ir uzņēmīgi, jo mēs neko nedaram citu vietā, mēs arī savā starpā neko nedaram citu vietā. Mēs uzņemamies kādu atbildību un uzņemas atbildību arī tie jaunieši, kas ir pie mums. Es iemācījos, kā vispār rakstīt projektus un kā to darīt no nulles. Un es domāju, ka jaunietis, kurš atnāks pie mums ar ideju, tikai ar ideju, viņš uzzinās, kādam viņam ir iespējas, kur viņš var griezties, lai to ideju iztenot, kā viņam to izdarīt, nu, vispār viss. Un tas viss ir ne tā kā, es nezinu, skolā, kad skolotājs teica, ko tev jādara, bet tas ir draudzīga atmosfēra, tā kā kopā teiņu, es nezinu, kūku paēst un parunāt, jā, man bija tur ideja, labi, davai, tad visu to ideju realizēsim.